ziņās pēc vēsas aizvadītās nedēļas šī nedēļa Latvijā nu jau iesākusies ar krietni siltāku laiku, un gaisa temperatūra šodien sasniedza pat plus 19, plus 20 grādus. Bet noaplūkosim, cik silts laiks gaidāms Eiropas lielākajās pilsētās. Eiropas dienvidos gan jārēķinās ar nokrišņiem, tur brīžiem līdz, bet šā vai tā laiks ir gana silts, temperatūra Romā ap 25 grādiem, Madridē ap 20 grādiem, bet Marseļā lietains un gaisa temperatūra sasniegs plus 22 grādus. Parīzē, Briselē un Londonā gaisa temperatūra no plus 16 līdz plus 23 grādiem, bet sauss laiks daudz vietā Eiropas centrālajā daļā un arī ziemeļos, kur laikapstākļus nosaka plašs anticiklons. Anticiklona ietekme būs jūtama arī pie mums tuvākajās dienās, līdz ar to nokrišņu būs pavisam maz. Šajā naktī un arī dienā tikai dažviet valsts austrumos nopilēs pa kādai lietus pilēji. Naktī debesis daļai aizklās mākoņu un pūšot lēnam vējam atsevišķos reģionos veidosies migla. Naktī minimālā gaisa temperatūra būs plus 4, plus 9 grādu robežās. Rītdiena atkal silta, starp mākoņiem uzspīdēs saule un tikai vietām valsts austrumos ir gaidāms neliels īslaicīgs lietus. Maksimālā gaisa temperatūra rītei visā Latvijā plus 15, plus 20 grādi, bet nedaudz vēsāks būs piekrastē. Tur gaisa temperatūra vien ap plus 13, plus 18 grādiem. Rīgā naktī vēss gaisa temperatūrā plus 7, plus 9 grādiem, dienā iesils līdz plus 17 grādiem. Debesīs būs mainīgs mākoņu daudzums un galvaspilsētā būtiski nokrišņi nav gaidāmi. Arī turpmākās dienas būs lielākoties sausas un tikai vietām sagaidīsim īslaicīgu lietu, galvenokārt Latvijas austrumos. Naktis siltas plus 7, plus 10 grādi, bet gan trešdien, gan arī ceturtdien daudz vieta plus 15, plus 20 grādi, un atkal ar nedaudz zemāku gaisa temperatūru būs jārēķinās piekrastē. Un vēl īsti arī aplūkosim, cik tad silts ir ūdens. Ūdens temperatūra upēs un ezeros plus 9, plus 14 grādi, Baltijas jūrā plus 10, plus 15 grādi, bet līdzīgi plus 8, plus 14 grādi. Šobrīd laikas ņēst tas viss, paliec ar kopā ar Latvijas televīziju. Savieno pusi planētas iedzīvotāju un...